Nu, čau! Rīga TV 24 skatītāji ar jums. Raidījums labs ēdienas labiem draugiem. Kā jau katru darbu dienu, šodien piekdiena nedēļa noslēgusies, bet viens labs raidījums vēl šodien dzīvajā ētrā man ar jums ir skatītāji. Un šodien, kā jau parasti piekdienās, man ir tematika. Un šodien tematika ir plūmes, jo ir augusts. Un plūmes ir sezonā, viņas ir daudz un dikti pieejamas, veselīgas un salīdzinoši lētas priekš tik gardiem veselīgiem augļiem. Man ir nedaudz tātad sarkanās plūmes, nedaudz šīs te baltās dzeltenās olu plūmes saucās. Un šodien pagatavošu trīs tādas interesantas lietiņas. Sākumā tiksim galā ar vajadzīgo desertam. Būs karamelizētas plūmes ar rikotas siera kremu. Pēc tam rikotas sieru arī izmantosim uz tādām uzkodiņām, uz maizītēm, kur būs plūme, krems, vītināta gaļa. Un būs arī tāda piedava no plūmēm pie cūgaļas. Man būs cūkas filēja cepta ar plūmju čatniju vai latviskāk to, nezinu, varētu nosaukt par tādu plūmju garšu augu mērcīti. Ar asumiņu, ar garšvielām, un tātad parādīt arī, ka plūmes noteikti ir viens no tiem produktiem, no tiem augļiem, kur ļoti labi iet klāt sāļajiem ēdieniem, kā piedava, kā mērķis un dažādos citos veidos. Bet nu ko, sākumam deserts, tātad man ir jāpagatavo karamelizētas plūmes, un tam mēs uztaisam tādu novārījumu. Man ir glāze sarkanvīna. Man ir tātad nedaudz sarkanvīns. Es gribu arī papildus plūmju garšu iegūt, un plūmes ir diezgan grūti izspiest sulu, bet es gribu, lai tas viss, arī šķidrums, kurā tiek karamelizēts, arī ir plūmīgs, tāpēc man ir vienkārši no pakas gūtas sula. Plūmi sula ļoti garšīga, un arī gatavošanā noder arī vienkārši no pakām laba sula. Tad aptuveni pusi sula ar vīnu, un tam visam ir jānovārās tā, lai tas viss sarautos aptuveni trīs reizes tilpumā, lai tas viss kļūst tāds sīrupains biezs. Un kamēr tas vārās, arī es gribu piešķirt tam visam tādas papildus garšas. Man ir nedaudz anīsa zvaigznes. Tas ir tāds ļoti tāda aromātiska arī forša garšviela, un pie plūmēm ļoti labi iet klāt. Nedaudz smaržīgie pipari, visas tādas aromātiskās garšvielas, kas piešķirs tam beigās sīrupam tādu patīkamu daudzveidīgu garšu aromātu. Un noteikti tur var arī pielikt tādu lauru lapu. Un tas viss vienkārši, lai man savā nodabā pagaidām vārās. Neaizmirstam ik pa brīdim tomēr uzmest acis, jo vienā brīdī tas būs sīrpains, nākamajā brīdī jau tā būs cukura, jau karamela, tāpēc līdz tam brīdim, kad tas paliek tāds biezs. Pēc tam tajā visā nokaramelizēsim plūmes. Tas būs tā kā pamats desertam. Otra lieta desertā būs rikotas siera krems. Rikotas siers man ir divas paciņas. Un principā šādam desertam derēs arī biezpiens, jo rikotas siers ir pēc gatavošanas kaut kas ļoti līdzīgs biezpienam, bet tomēr tā garša ir atšķirīga, man patīk rikota, bet derēs arī vienkārši biezpiens. Liekam blenderī, viņa ir tāda nedaudz graudains, bet es gribu to visu sakulu tā, lai tas tāds pavisam viendabīgs kļūst. Divas paciņas, tur man būs šis krēms gan priekš deserta, gan priekš vēlāk uzkodiņām, priekš maizītēm ar plūmēm un rītināto gaļu. Tam visam klāt mazliet saldo krējumu, lai tas vieglāk sakuļās. Nedaudz cukuru. Es negribu tādu ļoti saldu to visu, bet mazliet cukuru vajag. Un mazliet citronu. Citronu sulu. Tiešām pāris pilītes maksimums ēdam karoti. Un to visu sakuļam līdz tādai tiešām viendabīgai konsistencei. Lai tas viss izstāsts tā kā skābēs krējumus nedaudz.
būt vēl nedaudz krējuma. Varētu arī, it īpaši, ja mēs izmantojam rikotu, nevis biezpienu, to vienkārši kult ar slotiņu ar roku. Tas tā, lai nedaudz pakuļās. Tas tā, tad man būs divos ēdienos šodien šis krems. Tikmēr tā tad uzmetam acī mūsu plūmēm, plūmu sulētai, karamelai, kas vārās. Bet tikmēr sākšu gatavot otrajam ēdienam, tā tad būs... Cūkas filejas medaljonu, un viņiem klāts pasniegšu plūmju čatniju, kas ir čatnijas no tāds svešvārds varbūt dažiem, bet tas ir kaut kas pa vidu starp zapti un mērci. Principā tas pārsvarā kaut kas no augļiem. Augļiem tāds tā kā savārījums ar ļoti daudz garšvielām, ar pikantumu. Un tās iespējas, no kā taisīt čatniju, ir ļoti, ļoti dažādas. Tas varbūt principā no jebkuriem augļiem un jebkādām garšvielām. Bet šodien tātad man būs plūmes. Un pamatā ņemam tam visam nedaudz sīpolu, nedaudz ķiploku, ingveru, čili. Tas būs tās pamata aromātiskās garšvielas, kas tajā visā būs iekšā. Man jau karsta katliņš tātad uz vidējas uguns nevajag tādu. Super karsti, es to sīpolu gribu tikai apsautēt, nevis padarīt kraukšķīgu. Un tikmēr arī mums krems izskatās sakūlēs. Ir tātad viendabīgs pēc konsistences, tāds kremīgs, gaisīgs. Nav tur nekāda kunkuļa. Bet tas nedaudz pagaidīs. Un sīpolus ar ķiplokiem sakapājam. Arī priekš šādiem te, priekš šādām piedevām. Var censties visu vienādi, ja gribas, lai tas viss izstās smuki, bet plūmes man tāpat būs lielos gabalos. Tāpēc arī sīpolu var pārāk smalki necensties. Tas viss mazliet jāapsautē sviestā. Sviesta tikai tik daudz, lai sīpols un ķiploks sautētos nedaudz stauciņos. Tāpēc liekam iekšā. Sīpols ir pirmais, lai nedaudz pasautējis, uzreiz arī kādu ķiploku daiviņu, teiksim divas. Protams, pēc savām garšas izjūtām, bet šādas te augļu čatnī, viņiem vajag daudz garšaugus. Tā kombinācija un daudzums, ko no katru jūs gribat likt, tas var palikt katru savā iztēles savas garšas atbildībā, bet viņam ir jābūt aromātiskam, ir jābūt ar daudz garšā. Un pie cūkgaļas, principā pie daudzām arī sarkanajām gaļām, šādas arī pie putniem, ļoti labi piestāv. Tā, sīpols, ķiploks ir. Mazliet es gribu tur ingveru. Principā arī ingveru var pāris šķēlītes piemest šeit pie mūsu deserta. Karamels arī ļoti labi piestāvēs. Tas jau viss sāk lēnām tuvoties tam stāvoklim, ko es meklēju. Ingvers bez miziņas. Un arī vienkārši. Smalkās šķelītēs, būtu vēl kādu reizi. Mazliet vēl tomēr sviesta tur vajag.
Un tas ir tās pamats aromātiskās lietas, kas ir iet čatniem. Pamatā tālāk plūmas. Un plūmas es gribu tā, lai viņas paspēja nedaudz kļūt tādas mīkstas, bet neizjūk līdz galam. Šeit man tātad ir jau plūmas satīrījis, izņēmas kauliņus. Sagriežam. Var rupjāk, var smalkāk. Var vienkārši arī lielos gabalos atstāt. Tas absolūti nav būtiski, kā jūs paši vēlties. Bet tātad tā konsistence, ko mēs beigās meklējam, ir tāds, ka ir redzami gabaliņi, ka plūmas nav savārījušās putrā, bet viņas tomēr ir mīkstas un pilnīgi tā kā iekšā iemaisījušās tajā mērcē vai čatnijā. Viņš uzreiz sāks suloties. Tas arī viss būs tā kā pamats tam piedevai. Nedaudz čipsniņu sāls, arī lai palīdzētu visam atsuloties, jo tam jābūt, tur būs gan saldums, gan skābums, viss garš kopā, arī pikantumu vajag nedaudz cukuru un čili pipers, jo klasiski jebkurš tāds čatnijs ir nedaudz ass. Tātad man šeit tās plūmas, es jau pacientos pirms redzījuma viņas sagriezt, bet viņas ir gatavas, šīs te zilās plūmas, viņai jābūt pēc taustas tādai, kur viegli ir iespiest, bet iespiežot nepaliek tāda tas iespieduma vietvers. Nav redzama, ka viņa ir nedaudz tāda stingra, bet iespiežās un pārgriežot kauliņš arī ļoti viegli iznāk ārā. Tā ir pazīme, ka plūma ir vēl jau gatava, bet nav jau pārgatavojusies izšķīdus. Arī to varam ielikt iekšā. Nu tā, tas arī lēnām uz mazas ugunas, lai sautājās. Var arī, lai tas viss drošāk tur sautājas, mazliet pieliet vēl plūmi sulu. Bet lai viņi tur pasautājas, un galvenais, es gribu sagaidīt to brīdi, ka vienkārši plūmas jau sāk atsuloties, un no pašām plūmēm ir tā konsistence mērķis. Tikmēr man ir arī šis te sīrupiņš izveidojies ar visiem mūsu garšaugiem ingveru, anīsu, smaržīgiem pipariem. Principā tas ir tā ir aptuveni tā konsistence, ko es meklēju, ka viņš pielīp pie karotas. Viņš ir saldskāps, bet mēs liksim tur vēl klāt medu, lai tas viss būtu tāds vēl saldāks. Un tad tātad medu pašās beigās, jo medu nav ieteicams ilgi karsēt. Tādā veidā zaudējot visas viņa labās īpašības, garš ēdam karot medus. Ēdam karot medus aptuveni un uzreiz iekšā plūmes, lai viņas vienkārši visas aplīp ar to sīrupu un pāris minūtes nokaramelizējās, iegūst tādu tā kā garoziņu. Ātri uzmaisam. Un šeit, kad var vēl izpausties, var vēl tās garšvielas likt dažādas. Es, piemēram, arī kanēlu vai krusnagliņas ļoti labi tur iet klāt. Bet no tā visa medus un pārējiem garšvielām arī tur ir ļoti aromātisks un jūtams tas viss. Tā, šim te es pagaidām uzlikšu vāku, jo ir uz mazas uguns un vienkārši, lai pāris minūtes tas viss pasautējas. Mums ir tikmēr atnākusi, ne jau tikmēr, bet bieži jums skatītāji saka, lai raksta vēstuli un beidzot mums ir atkal kārt vēl viena vēstula, kas ir raksta Undulis. Raksta, tā nu ir sanācis, ka darba grafika izmaiņas ļauj man skatīties jūsu pavāru šovu. Ļoti cienu, ka ēdienas gatavoja tiešraidē un tas liecina par jūsu meistarību. Gan jau esat dzirdējis par tādu ēdienu kā siļķis piena zupa. Jā, Unduli, esat dzirdējis.
Tas man atgādina bērnību. Man bieži varīja šo zupu kopā ar ģāņogām, mēli varēja norīt. Vēlējos noskaidrot, vai kādā no raidījumiem jūs to varat pagatavot. Zviedriešos piena zupu taisa ar pūdētu siļķi, bet mamma taisa ar salītu siļķi. Ceru atsaucību. Nu tā, šādu te recepti es zinu. Tā gan ir viena no tām lietām, kas man pat kā pavārām ir tāds tiešām. Bet nē, ir gatavots. Un es tagad unduli nevaru tev pateikt, kad, bet noteikti mums būs kāds raidījums, kad pievērsīsimies šādām te interesantām receptēm un kādu dienu, ka man būs varbūt raidījums ar siļķēm, tad arī pagatavosim šo te piena siļķa zupu, jo tas ir kaut kas tāds, kas lielai daļai cilvēku liekas kaut kāds pilnīgi crazy savienojums, bet atkal daudziem cilvēkiem kā tev, arī tā ir tāda bērnības atmiņa, kas ļoti, ļoti garšo. Un man arī patīk izmēģināt daudz ko tādu nepierastu, tāpēc noteikti kādu dienu pievērsīsimies arī šai receptei. Un atgādinu, ka arī pārējie cilvēki rakstiet mums uz e-pastu pavārshows@rigatv24.lv vai arī rakstiet mums sociālos tīklos Facebookā, Twitterī, Rigatv24 un rakstiet jebkādus jūs ieteikumus vai jautājumus par ēdieniem, kas jums varētu interesēt. Nu tā, aizrunājos, bet tikmēr viss man noteikās, tad plūmas beidzot ir tas brīdis, kad viņas sāk jau suloties, bet vēl ir redzami tie gabaliņi, un tā ir principā tā konsistence, kādai jābūt čatnijam. Un tagad pievienojam visu pārējo. Mazliet sinepes. Graudu sinepes tieši ļoti labi. Arī pēc tā kā pasniegsim to pēc ūkas. Ļoti labi iet kopā. Te man ir koriandrs. Koriandra sēklas. Veselas sēklas. Negribu nedaudz ar nazi var viņas saspiest, lai viņas mazliet atvarās. Tādā veidā atdod gan garšu ātrāk, gan arī nav tik jāuzkoši pēc tam veselai sēklai. To visu iemaisam. Arī melnie pipari mazliet un sāls mazliet. Un tad jau varam pagaršot, kas tur vēl prasās, jo tam visam jābūt nedaudz sāļumam, diezgan saldam, saldskābam, pikantumam un visām tām garšām no sīpola, no ķiploka, no ingvera, čili. Tā ir mērķis, kas nevar būt pliekana. Man pat prasās vēl nedaudz cukura, jo skābums tur ir, bet vajag nedaudz to izbalansēt. Un principā tas man ir gatavs, tam ir nedaudz jānostāvās. Tikmēr aiziem nelielā reklāmas pauzē un atgriezīsimies, kad jau ķeršos klāt cūciņai un visiem pārējiem, kad sāksim visu jau likt kopā. Bet tagad īsa reklāma.